Nu, redz, bijām izgājuši te bišķiņi pastaigāties te līdz veikalam pa Tēriņu ielu, saprotējam. Rekur, te ir traktors gājis. Nu, jā, nu, mēs saprotu, ka tagad pašvaldības tur doma nākus ir pretī tur iedzīvotājiem, rekur ir skaisti. It kā te ir traktoriņš nobraucis, nu, pa pirmo zortu. Savukārt pa to pašu pašvaldības ielu. Nu, šies ir varbūt privāts trotuārs, bet vienalga, pašvaldība nāk pretī privātiedzīvotājiem. Bet tātad tas traktoriņš te bijis norīkots uz šito ietu. Nu, viņš te ir nogājis. Bet ir turpinājis snikt nelietīgi, saprot, un tad te ir reku brauktu. Un tur ir nogājis greiders. Pēc tā traktoriņa, kurš ir tikko nošķūrējis te sniegu, vai ne? Un kā jūs domājat, kur tas sniegs ir palicis? Nu, protams, tas ir tagad, nu, cerams, ka pārvarams šķērslis. Nu, mēs pa tiem rakumiem pašlaik kāpjam. Īstenībā ir nenormāli interesanti. Ķirs bļāviens. Ko tu tur pļūtī? Ka nav naudas? Blēd, paņem izsvēpīt nafīgi ārā visus tos kropļus, kas tev tur sēž. Iedod pa lāpstai nafīgi kaut cilvēku. Paņem viņus visus nafīgi sadzem te, lai viņi te strādā. Kad nevar galvu pastrādāt, lai strādā ar rokām. Un redz, autobus pietur saucās, rekur, autobus pietur. Šitas ir sēdeklis, kur tu var pagaidīt kaut ko, iesēdies sniegā un izjūti komfortu. Saprot, nu vienkārši labi. Pienāk autobus, šeit ir bišķi palīdzējis privātais, kurš šeit ir braucis ar mašīnu iekšā, te ir špūri izbraukt. Tad te vēl var mēģināt ar tādām puslīdz tīrām kājām iekāpt tajā autobusā vai izkāpt no. Bet vispārībā te ir tāds konkrēts valnis. Nu, tu taču vari mazliet nodarboties ar sportu ar, vai ne? Es gribētu redzēt, kā te tāds stands uz 80 gadiem. Viņam nekur nevajag braukt pareizi, lai sēž mājās un gaida pastardienu. Nu, ejam tālāk. Tātad te bija tas slavenais traktors nogājis. Rekur, te traktors ir braucis. Te ir traktors braucis. Jā, iet gandrīz vai kā vivi, pipi, vai vienalga kaut kāds tur cits. Nu jā, un te ir atkal redz kā smuks sagāsts. Tas ir tas, ko es jau tur iepriekš teicu. Ķirsi. Nu, man liekas, ka nu šitā ir cūcība, vai nav tā, ko? Es ar tev runāju, kāpēc tu neko nesaki, ko? Nav ko teikt, vai ne? Tāpēc, ka pirms te kaut kādām dažām nedēļām tu tur tie bieriņu akmeņiem smuki kaut ko būldēja, ka tur viss būšot baigā čikiniekā. Šitādā čikiniekā vēl nekad te nav bijis, tas ir toč. Noiet greiders pa ielu un traktoru darbs ir vējā. Mēs ejam tālāk pa to pašu Tēriņu ielu pa trotuāru. Tur iepriekš bija avārija, nu jūs redzējāt, kā tur bija. Bet tagad, nu redzat, šeit tādas avārijas nav, tāpēc tas trotuārs ir tādā atstatumā drošā no brauktuvs, ja? Tas greiders, diemžēl, nu nevar to sniegu samest tev uz šitās ietvis, ja? Bet te mazliet uz priekšu būs baigi labi. Kas man, nu, vispār liek uzdot jautājumus. Šitan jāpiezīmē, te ir, nu, gar privātām mājām šis te viss iet, un agrāk šito ieti te tīrīja šo privātu māju iemītnieki. Bet tagad, kopš ir apsolītais traktors darbībā, te, nu, to dara traktors. Jāsaka, cepurnos traktoram. Viņš savu darbu dara, bet tas greiders, kas brauc pa ielu, nu, tas ir ķiršu līmeņa cilvēks, pilnīgi noteikti. Nu, tur seko saimnieku norādījumiem, tā teikt. Te šajā vietā mēs pietuvojamies atkal, un es bišķi paslīdēju, bet tas tā sūds. Rekur, šeit mēs atkal pietuvojamies brauktuvei, un te atkal var redzēt, kā greiders ir sabāzis pilnīgi visu te to sniegu. Atpakaļ, mums te nafīgi nevajag uz brauktuvus to sniegu, ņemiet viņu atpakaļ, no kuries viņš nāca, no tā ebonīta trotuāra, saproties. Un pasties, cik te ir forši, nu te, pasties, kā ieliek, ja? Cik te tur ir, nu tā, nu īsti nevar redzēt pirsgals vairāk. Tā kā pulk uz priekšu. Vaivadi, uz priekšu, ķirsi, uz priekšu, ja jūs sakat, ka jums nav darba roku. Nevajag muldēt. Darba rokas atradīsies. Jūs paši esat 3, 9 uz priekšu. Ja nav kam strādāt, parādiet, kā tas ir jādara. Jums, diemžēl, kā izskatās, citi iedzīgāki pielietojumi nemaz nav. Viss gaišs tagad.